Prieks par tik lielām un nozīmīgām mācībām radās pirms 5 gadiem, pamatā izmantojot 2014. gada scenāriju, kad Krievija iebruka Ukrainai piederošajā Krimas pussalā. Mācības vada Vācijas bruņoto spēki, bet ar koordinācijas darbiem un atbalsta sniegšanu iesaistās vēl 20 valstis. Mācību pamatā ir NATO 5. Panta scenārija, uzbrukums vienai NATO dalību valstī ir uzbrukums visam blokam, iedarbināšana un tiek īstenoti manevri pretiespējamo agresoru. Mācības aptver dažādas gaisa aizsardzības operācijas, piemēram, gaisa telpas kontroles atjaunošanu, lai sniegtu gaisa atbalstu sauszemes spēkiem un elektroniskajai karadarbībai. Tiek aptverts viss spektrs. Mācības pamatā tiek koordinētas no Vācijas gaisa spēku bāzēm, bet atsevišķi manevri notiek arī no ASV gaisa spēku bāzes Vācijā, kā arī no vietām Nīderlandē un Čehijā. Mēs runājam vienā valodā. Tas ir forši. Mēs esam cieši strādājuši kopā ar mūsu Vācijas kolēģiem, kā arī citiem partneriem Eiropā. Šajās mācībās viņi ir tie, kas diktē noteikumus. Mēs lidojam kopā. NATO un Eiropas valstu gaisa spēkiem pēdējo gadu laikā dažādu karu simulāciju izspēle ir bijusi ļoti prioritāra. Sabiedrotie koncentrējas uz spēju attīstīt lielu mērogu kaujas operācijas, lai aizsargātu teritoriju. Neskatoties uz to, ka mācībās Krievijas vārds nav pieminēts, Air Defender manevri kalpo kā iespēja demonstrēt alianses plašo militārās aviācijas klāstu, kam ir jāraida spēcīgs signāls Maskavas virzienā. Der invasion Russlands in die Ukraine. Kopš Krievijas uzbrukuma Ukrainā mūsu austrumu sabiedrotie arvien enerģiskāk un aktīvāk lūdz garantijas, ka mēs varam ļoti ātri reaģēt un viņus aizstāvēt. Tieši to mēs, kā pirmās palīdzības sniedzēji, arī trenējam. Vācija ir norādījusi, ka mācību plānotāji dara visu iespējamo, lai mazinātu mācību negatīvo ietekmi uz civilo aviāciju. Bet Vācijas gaisa satiksmes dispečeru arodbiedrība brīdina, ka mācībām varētu būt milzīga ietekme, kas ietekmēs vairākus tūkstošus ceļotāju.